Kritika ir daļa no manas profesijas. Tā savulaik izteicies pasaules slavenais latviešu izcelsmes arhitekts Gunārs Birkerts, kura mūža darbs ir Nacionālās bibliotēkas ēka jeb Gaismas pils Rīgā. Šodien saņemta skumja ziņa, ka Gunārs Birkerts 92 gadu vecumā devies mūžībā. Savā dzīvē Birkerts projektēja daudzas nozīmīgas ēkas, toskaita Federālo rezervju banku Minneapolisā, modernās mākslas muzeja Hjūstonā un daudzas citas. Taču Nacionālās bibliotēkas ēku savā dzimtenē viņš uzskatīja par mūža galveno darbu. Tieši par to Birkertam nācās dzirdēt gan daudz kritikas, gan atzinības. Atceroties ilgo ēkas tapšanas procesu, viņš ir teicis, ka vienmēr bijis pārliecināts, ka tā tiks uzcelta. Kā nāk jauns prezidents, jauns ministrs un jauna valdība, tā ka uzcels. Tā ir ēka, ko es esmu visilgāk strādājis. Tā ir ēka, kur es esmu nodevies ar, kā saka, sirdi un dvēseli, jo tā nav tikai pasūtījums ir kaut kas tāds, tā ir ēka Latvijai, tā ir ēka mani dzimtenai, tā ir ēka mani, ko man vecāki dzimuši un auguši un nomirši.